Latvijas futbola virslīgā turpinās izšķirošās spēles 26. Kārtas centrālais mačs futbola klubs Ventspils savā laukumā uzņem futbola klubu Jelgava. Ļoti izšķiroša spēle, daudz šo maču sauc par zelta spēli, kā nu ne, Ventspils uzvarot nostiprinās pirmajā pozīcijā, savukārt Jelgavai obligāti jāuzvar, ja grib cīnīties par zelta medaļām. Spēles sākumā tieši jelgavnieki devās uz priekšu, bīstams moments, Lazdiņas sitiens, Mārts Sošs. Oi, šeit varēja būt arī pirmais vārdgums šajā mačā, Mārts Sošs, jelgavnieka aizsargs, nezinu kādā veidā bija nokļuvis. Uzbrukuma epicentrā skatāmies vēl vienreiz sitiens gan garām vārtiem. Jelgava arī turpināja uzbrukt Malašēnoks sitiens šeit. Ventspilnieki ar to tiek galā neveikli spēlē Ventspils aizsargs un Gļebs Kļuškins neizmanto zelta iespēju. Pirmā puslaika izskaņā skatāmies vēl vienreiz. Malašēnoks nespēja gūt vārdus. Ventspilnieki aizsargs apjūk un Gļebs Kļuškins arī raida bumbu garām vārtiem. Šeit jau otrais puslaiks. Kļūdās jelgavnieki, konkrēti Andrejs Perepļotkins, šeit Siņeļņikovs sit garām, Ģirds Karlsons ar bumbu, piespēles soda laukumā Pauļūs, un Ikstens ar šo sitienu tiek galā. Ventspilnieki otrajā puslaikā dominēja, it īpaši tā sākumā šeit Siņeļņikovs ar kreiso kaidu tā nevisai labi nospēlē, bet pēc tam lieliski iespēja Pauļumu, bet vārds viņš nespēja gūt. Otrā puslaika otrajā pusē vairākas iespējas arī jelgavniekiem šeit Nakano Rietaro. Talšā viens un skaists vārdu gūmus 1-0 Jelgava. Saglabā tomēr cerības uz zeltu vismaz šajā brīdī. Rietaro Nakano, nu viens pats paņēma bumbu, vilktos centru, negaidīts sitiens, ass sitiens un precīzāk uzsist ir grūti, lielisks sitiens Japānas leģionāram, kurš ar Jelgavu pagarinājis līgumu arī uz nākamo sezonu un Jelgava vadībā ar 1-0, pēc tam, protams, Ventspilnieki devās uz priekšu, mēģināja izraut vismaz neizšķirt un šajā epizodē tiesnesis norāda uz 11 metru soda sitienu atzīmi. Šeit redzam arī Freimanis nogāž Ģirdu Karlsonu savā soda laukumā. Pilnīgi pamatots tiesnešu lēmums un Eduards Tīdenbergs pašā spēles izskaņā panāk 1-1. Paņem bumviņš savās rokās nozīmē, ka Ventspilnieki mēģinās izraut arī uzvaru. Šeit Kasparam Ikstenam nepaveicās, tomēr pašā spēles izskaņā iespēja Jelgavai un 2-1. Jelgava izrauj uzvaru kompensācijas laikā. Gļebs Kļuškins veiklākais Ventspilnieks odlokumā apskatāmies it kā nevainīga epizode. Ventspilnieki nebija gatavs šādai piespēlei un Gļebs Kļuškins pierāda, ka ir šī brīža viens no labākajiem virslīgas spēlētājiem. Pašā spēles izskaņā vēl viena iespēja jelgavniekiem. Ventspilnieki to aptur ar sodu, noteikumu pārkāpums un arī sarkanā kartīta Abdulam Obobī. Un tas šajā spēlē arī viss Jelgavai uzvar viesos pret Ventspili 2-1. Priecājas Mārts Sošs, priecājas visi Jelgavas futbola mīlētāji. Jelgavai tāda cerības uz zeltu vēl joprojām dzīves, bet Ventspilnieki palaiduši sev garām Spartaku. Spartakam 52 punkti, Ventspilī 50, Jelgavai 48. Līdz virslīgas noslēgumam vēl atlikušas tikai divas spēļu kārtas.